Princese stikla kalnā. Lasa Lija Prentniece. Tēvam bijuši trīs dēli. Divi gudri, trešais jaunākais muļķītis. Tēvs nomiris un mirstot novēlējis, lai katrs dēls savu nakti viņu sargā. Vecākajam dēlam bijis jāsargā tēvs pirmo nakti. Bet viņam bijis bailes, un tas pierunājis muļķīti, lai viņa vietā sargā tēvu. Muļķītis nu aizgājis tēvu sargāt. Viņš aizgājis pie zārka un apsēdies. Ap pusnakti nomirušais tēvs cēlies no zārka augšā un prasījis. Nu, mans vecākais dēls, vai tu tas esi? Nē, es esmu tavs jaunākais, muļķītis. Kādēļ tad vecākais neatnāca? Viņam esot bailes, atbildēja muļķītis. Tēvs iedevis muļķītim sidrabas vilpīti un izstāstījis, kur lai iet un ko lai dara. Tad viņam būšot sidraba zirgs un sidraba drēbes. Tad nomirušais tēvs gājis atkal zārkā atpakaļ. Otru nakti bijis tēvs jāsargā vidējam dēlam, bet arī tam bijis bailes, un viņš pierunājis muļķīti, lai ejot viņa vietā. Ap pusnakti atkal cēlies tēvs augšā un prasījis, nu, mans vidējais dēls, vai tu tas esi? Nē, es esmu muļķītis. Vai vidējam dēlam arī nav manis bailes? Jā, atbildēja muļķītis. Tēvs iedevis muļķītim zeltis vilpīti un sacījis. Ja to svilpšot, tad dabūšot zelta zirgu un zelta drēbes. Trešo nakti mirušais tēvs bijis jāsargā muļķītim pašam. Viņš aizgājis pie tēva zārka un lasījis bībeli. Ap pusnakti atkal nomirušais tēvs cēlies augšā un prasījis. Nu, mans jaunākais? Vai tas tu esi? Jā, es esmu tavs jaunākais, muļķītis, viņš atbildējis. Nu, tevs muļķītim iedevis dimanta svilpīti un dimanta ābolu. Kad ar svilpīti svilpšot, tad šis dabūšot dimanta zirgu un dimanta drēbes. Pēc kāda laika viens kēniņš izlaidis ziņu, ka viņš savu meitu atdos tam par sievu, kas uzjās pēc viņas stikla kalnā. Nu no visām malām sajājuši ķēniņu dēli un augstmaņi, bet neviens nevarējis uzjākt stikla kalnā. Arī muļķītis dabūjis to ziņu dzirdēt. Viņš nodomājis izmēģināt roku, jo arī vidējais un vecākais dēls aizjājuši uz stikla kalnu. Mātē viņš nedrīkstēja savu nodomu stāstīt, jo zinājis, ka viņu nelaidīs un melojis. Māmiņ, laid mani sēņot! Jā, māte laidusi un iedevusi groziņu. Muļķītis aizjājis uz mežu, uzmeklējis lazdu krūmu, kā tēvs tam teicis, un svilpis ar sidraba svilpīti. Tūliņ arī bijis klāt sidraba zirgs un sidraba drēbes. Muļķītis apģērbies sidraba drēbēs un uzkāpis zirgam mugurā. Nu, tas bijis pēc īsta prinča. Muļķītis piejājis pie stikla kalna, uzjājis līdz trešdaļai un paklanījies pret princesi. Tad viņš aizjājis atpakaļ pie lazdu krūma un atkal svilpis. Tūliņ zirgs un sidraba drēbes pazudušas. Muļķītis pielauzis uz ātru roku sēnes, kādas gadījušās un gājis uz māju. Māte saņēmusi sēnes un sākusi ķīvēties. Muļķis paliek muļķis. Kur tad tagad man tā starpainais sēnes likt? Muļķītis nesacījis nekā un gājis pie miera. Otrā dienā atkal prinči un augsmaņi jāju stikla kalnā. Arī vecākais ir vidējo brāli aizjājuši, bet neviens nevarējis kalnā uzjākt.
Muļķītis atkal aizgājis uz meža sēņot. Viņš piegājis pie lazdu krūma un svilpis ar zelta svilpi. Tuliņ arī bijis zelta zirgs un zelta drēbes. Muļķītis uzjājis ar zelta zirgu līdz puskalnam, paklanījies pret princesi un jājis atpakaļ. Mežā muļķītis pielauzis sēnes, kādas vien gadījušās, un gājis uz māju. Mājā atkal māte ķīvējusies, ka viņš pielauzis tarpainās sēnes. Muļķītis nesacījis nekā un iegājis atkal pie miera. Atnākuši abi vecākie brāļi un stāstījuši mātei. Ja tu zinātu, cik skaists princis jāja. Viņam bija zelta zirgs un zelta drēbes, bet arī viņš līdz puskalnam vien tika. Trešā dienā atkal prinči un augsmaņa jājuši stikla kalnā. Arī vecākais un vidējais brālis aizjājuši. Muļķītis māte atkal prasījies uz mežu sēņot, bet māte to negribējusi laist, jo muļķītis tārpainās sēnes vien mājās nesis. Beidzot, muļķītis tomēr izmanījies no mājas un aizgājis. Pa lazdu krūma muļķītis vilpis ar dimanta svilpīti, un tūliņ arī bijis dimanta zirgs un dimanta drēbes klāt. Muļķītis aizjājis pie kalna, tur bijis daudz jātnieku, bet neviens nevarējis kalnā uzjāt. Muļķītis jājis un uzjājis kalnā. Dimanta ābolu viņš iesviedis princesei klēpī. Princese noskūpstījusi muļķīti un iespiedusi tam pierē sidraba zvaigzni. Muļķītis nojājis no kalna un aizgājis uz mežu. Pie lazdu krūma viņš svilpis ar dimanta svilpīti un zirgs un drēbes uzreiz pazudušas. Muļķītis pielauzis pilnu grozu sēņu un gājis uz māju. Viņš ielītis tumšā kaktā un apsējis dvielu ap galvu. Nākusi māten prasījusi. Kas tad tev, ka tu esi galvu satinis? Galva sāp, atbildējis muļķītis. Nu tad ej pie miera. Atnākuši arī abi brāļi un stāstījuši par princi, kas uzjājis ar dimanta zirgu, stikla kalnā un pazudis. Ķēniņš izsūtījis savus sulaiņus pa zemju zemēm un licis tiem meklēt rokā to jātnieku, kam pierē sidraba zvaigzne. Nekur tāda nevarēš atrast. Kāds ķēniņa sulainis ienācis arī muļķīša mātes mājās un licis, lai rāda visus dēlus. Vecākais un vidējais brālis iznākuši no istabas un parādījušies. Tiem nebija pierē sidraba zvaigzne. Muļķītis gulējis tumšā kaktā un nevienam nerādījies. Tad ķēniņa sulainis mātei prasījis. Kur tad tavs trešais dēls? A, ko nu tas? Tas jau ir tāds muļķītis vien un guļ slims, atbildējusi māte. Nē, lai tik vedot šurp, tā atbildēja sulainis. Izveduši muļķīti, kad sulainis tam norāvis ap galvu apsietot vieli, tad sidraba zvaigzne bijusi redzama. Tas ir princeses brodgāns, saucis sulainis. Sulainis muļķīti aizvedis uz ķēniņa pili. Muļķītis nodzēris ar princesi kāzes un dzīvojot ar to laimīgi vēl šo baltu dienu.